Sveicināti digitālā mārketinga meistarklasē, kā atrast īsto klientu. Man sauc Jānis Lielmans, un tuvāko 20 minūšu laikā es padalīšos ar jums par to, kā atrast jūsu biznesam, jūsu produktam, pakalpojumam īsto klientu, ar ko jūs vēlaties pavadīt kopā savu ikdienu. Par mani īsumā esmu HSH Digital, digitālās mārketinga aģentūras viens no līdzdibinātājiem. Paralēli esmu arī biznesa vadības koledžā mārketinga un tirdzniecības programmu direktors un jau vairāk kā 15 gadus kopumā esmu pavadījis kopā ar digitālo mārketingu, sākot no Google Ads pirmsākumiem, tad vēl tas saucās Google AdWords, ar tiem laikiem, kad parādījās draugiem un tad Facebooks pagāja garām draugiem LV, tad nāca mums Instagrams, tagad TikToks un šobrīd jautājums ir, kā jums atrast savu ideālo klientu. Tad nu ķersimies klāt par jūsu klientu. Kāda izskatās ikdiena? Ikdiena tātad ir daudz dažādu informāciju jūsu klientam ir, daudz e-pasti, dažādi sociālie kanāli, daudz mazi impulsi, visi cenšas notvert uzmanību. Tādā vāveres ritenī skrien arī mūsu klients. Un par mums pašiem, kā uzņēmējiem vai kā darbiniekiem, mums ir daudz dažādas funkcijas veicamas. Ja? Viena, no kā mēs nevaram izbeigt mēnesi, ir grāmatvedība, tā ir kalkulators prezentācijā, redzam, tad mums ir nepieciešams nodot grāmatvedībai rēķinus, izmaksas, sekot līdzi naudas plūsmai, darbiniekiem algas. Tad mums ir nepieciešams nodrošināt arī esošajiem klientiem pakalpojumu preču piegādu. Mums jāmeklē darbinieki. Mums ir tā kā jārūpējas, lai preces vienmēr būtu jākārto loģistika, piegādes. Jāsako līdzstātas šai kvalitātei, kāpēc tad mēs šo uzņēmēju darbību beidzam. Un paralēli vēl visam mums ir jāvar tātad atrast jauni klienti, lai uzņēmums augtu vai arī lai mēs izdzīvotu. Ja mums klienti tātad pērk tikai vienu reizi. Ja? Un tad šajā mutulī skrienot mums bieži nepaliek laiks padomāt, kādiem klientiem tad mēs vēlētos strādāt. Jo ir mūsu ikdiena, esošie klienti nāk, viņi prasa savu, un tad mūsu ikdiena veidojas ar šiem klientiem bieži ap tiem, kuri ir tādi prasīgāki, kuri var būt kašķīgāki, un viņi prasa vairāk uzmanības, vairāk rūpes. Ja? Bet mēs neatvēltam laiku prie šīs attīstības, lai padomātu, kāda varētu būt mūsu ikdiena savādāk. Par mūsu klientiem un par tiem saukļiem, kādos viņi atrodas un pieņem lēmumus, tad mēs gribētu uzrunāt viņus tādī mirklī, kad viņi tieši domā par mūsu pakalpojumu, vai viņiem ir aktualizējusies mūsu problēma, vai arī mēs vēlamies aktualizēt šo problēmu, bet par to drusku tālāk runājot pie klientu ceļa. Tad viens no stāvokļiem, kur klienti atrodas, un mēs pieņemam arī lēmumus, ir bailes. Baiļu stāvoklis, tas ir viens no stāvokļiem, kuriem mēs pavadam lielu daļu mūsu ikdienas. Par to tātad detalizētāk varam iedomāties mūsu, kāpēc mēs veicam mūsu uzņēmējdarbību, vai kāpēc mēs dodamies uz darbu. Ja? Varbūt tas tādēļ, lai mēs nopelnītu naudu, lai mums būtu ko ielikt ledskapī, lai mēs varētu paēst, un lai mēs varētu izdzīvot. Tātad bailes no nāves. Vai arī mēs esam labklājībā. Labklājības stāvoklī mēs dodamies darbu vai veicam šo uzņēmējdarbību, jo tā lieta, ar ko mēs nodarbojamies, mums ļoti patīk, varbūt var kāds teikt, tas ir mūsu aicinājums, un mēs gūstam gandarījumu vien darot šo darbu. Tad šie ir divi pamata stāvokļi, kuros mēs pieņemam lēmumus. Par bailēm runājot, to varētu salīdzināt ar to teicienu, ka ir cilvēki, kuriem liekas, ka resursi ir izsīkstoši. Tas nozīmē, ja kaimiņš kaut ko dabū, tad man paliek mazāk. Vai arī, ja konkurentam iet labi, tad man paliek mazāk klientu, man ir mazāk ko darīt. Vai ir šis labklājības doma, ja konkurentam veicas vai kaimiņam kaut kas ir, tad man arī būs. Tātad no šīs pārpilnības. Te arī varētu būt divi dažādi piedāvājumi. Viens ir tātad 50% atlaide, otrs ir pērc vienu, saņem otru bez maksas. Matemātiski abi divi piedāvājumi ir ļoti vienādi. Pat es teiktu ekvivalenti. Bet, ja mēs paskatāmies no šī stāvokļa,
kurā mēs tā kā iegādājamies, tad bieži baļu stāvoklī cilvēki, kur atrodas, viņi izvēl šo piedāvājumu 50% atlaidi, lai es samaksātu mazāk. Ja es dzīvoju no pārpilnības, es arī skaitu un rēķinu, bet es izvēlēšos 1+1, jo man ir tagad un man būs arī vēlāk. Produkti, paņemšu auto tirgu, tad mēs būsim ievērojuši, ka lētākā mašīnā bieži ir šī atlaide. Pērc auto un saņemtu 2 vai 3 tūkstoši atlaidi. Ja mēs paskatāmies augstākas klases mašīnas, man pašam bija tāds gadījums, kad es uzķēros uz Land Rover reklāmas, un tur bija 23 tūkstoši. Es domāju, nu gan cena, bet tas bija saņem papildus bonusā paku 23 tūkstoši eiro vērtībā. Ja? Tātad tur ir šis klāt bonus. Tas var likt padomāt arī, kā jūs diepakot savus pakalpojumus un kādu piedāvājumu jūs tā kā izsakat, no tā var izrietēt, kādā stāvoklī šie klienti pie jums atnāks. Vai baiļu, vai labklājības, kad jūs darat to lietu, kas jums patīk. Un arī klienti nāks tie, kuriem, ja jūs dodat kādu bonusu, ļoti labprāt nāks, kuri ir šai labklājības stāvoklī. Par klientiem domājot, kad mēs varam atrast kādu brītiņu, pastaigā pa mežu vai pie jūras, kaut kur pie dabas, vismaz es izmantoju to laiku, es domāju par savu ideālo klientu no filmu varoņu puses. Tas būtu vienkāršākais vingrinājums, un tātad tie klienti būs arī tā ikdiena, ko es pavadīšu kopā. Te ir viens citāts no Marka Aurēlija. Adapt yourself to the life you have been given and truly love the people with whom destiny has surrounded you. Īsi tā doma ir mīlēt tos cilvēkus patiesi, kuri ir apkārt. Un tā kā lielāko dienas daļu es pavadu kopā ar klientiem, tad nav jau tā, ka visus ir ļoti viegli tā kā mīlēt vai izturēties labi. Bet es varu izvēlēties tos cilvēkus, šo klientu kopumu, ar kuru pavadīt savu ikdienu. Un tad nu, es ņemu šos filmu pārļoļus, un man ir zvaigžņu kara. Pieņemsim viens no klienta profiliem, ko es varu izvēlēties, varbūt Joda. Tie, kas zina, tas ir tāds maziņš zaļš vīriņš, varbūt jūs izvēlēsieties kādu citu filmu, var izvēlēties tur Gredzenu pavēlnieku, tur arī daudz dažādi spilgu tēlu, vai kāda cita jums sirdī tuvāk. Bet es izvēlēju zvaigžņu karas. Pirmais Joda, maz zaļš vīriņš. Gudrs, tas var būt kāds jūsu klients, kas ir nobriedis, kuram ir dzīves pieredze, kurš jau redz pāri, varbūt nesīkumainosies, bet tomēr pēc būtības vēlēsies iegādāties jūsu pakalpojumu. Varbūt jūs izvēlēsieties lūku, šeit es izvēlējies to jaunāko, kas ir pilns ar kaisles, tātad vēl joprojām ir skatās uz šo gaiso pusi, uz pozitīvo, bet ir daudz ātra rīcība, ātra, kā saka, šīs emocijas vēl joprojām ņem virsroku. Varbūt šie klienti man būs Lea, dāmas. Šitiņa bija dzīvespriecīga, jautra, ieinteresēta, zināt, kā ar apkārt notiekošu, un tomēr ar skatu uz perspektīvu tādu kaut ko lielāku. Ja? Es šeit, pieņemsim, definēju kādus 3 savus ideālo klientu profilus. Tie varbūt čuji. Man ir klienti, kuri saka, mani klienti ir pilnīgākie čuji. Cilvēks, kurš iet un reaģē vienkārši uz apkārt notiekošo. Jā, reaģē. Viņš nav proaktīvs, viņš ir reaktīvs. Viņš vienkārši reaģē uz apkārt notiekošiem impulsiem, pērk, patērē, dara, īsti neaizdomājas. Vienkārši iet cauri savai dzīvē. Vai arī būs Hani Solo, būs tie cīnītāji. Man vajag vairāk. Es gribu vēl, meklēs iespējas, lūkos, skatīsies, cīnīsies, darīsies, aizstāvēs savu patiesību. Arī šāds var būt klients. Līdz ar to jūs varat padomāt, kādi ir jau jūs esošie klienti, ja? Kā jūs viņus varat sasegmentēt, sagrupēt un ar kuriem jūs labprātāk pavadat savu ikdienu. Mums arī šeit aģentūrā ir dažādi darbinieki, dažādi projektu vadītāji, un arī katram saskan varbūt ar kādu citu ideālo klientu. Līdz ar to mēs skatāmies arī projektus, kurš projektu vadītājs labprātāk un daudz vieglāk sadarbosies ar attiecīgo klientu. Priekš šī ideālā klienta profila
Katra reize, kad ar kādu klientu uzsākam sadarbību, parasti es uzdodu tādus četrus jautājumus. Un šeit jums būs arī maziņš bonusiņš. Pirmais no diviem bonusiem, ko šajā video tā kā iegūsiet. Un ir tāds maziņš fails. Un es uzdodu tādus jautājumus. Pirmais ir kam? Kam jūs vēlaties palīdzēt? Tiem klientiem es prasu, ar ko jūs vēlētos sadarboties. Tātad, kāds ir šis ideālais klients? Bieži atbildi ir visi. No 18 līdz 65 gadi, vīrieši, sievietes. Bet tomēr, ja iet detalizētāk, tad mēs redzam, ka izveidojas vairāk šie profili. Jā, tātad, precizēt, kam tad tieši mēs vēlamies palīdzēt. Jo nākošais jautājums, ka mums ir skaidrs, kam mēs vēlamies palīdzēt, ir, ko mēs vēlamies atrisināt. Ko šim konkrētajam klientam, šim vienam tam profilam, es vēlos atrisināt. Ar vienu pakalpojumu var dažādas lietas atrisināt. No mūsu tādas aģentūras, jeb digitālā mārketinga puses, ir tā, ka mēs varam sniegt vienu un to pašu pakalpojumu, tādu digitālo mārketingu, piesaistīt jaunus klientus, bet atrisināt dažādas problēmas. Vienam tā var būt izaugsme, ka viņš vēlas iekarot jaunus tirgus, kādam citam tas var būt saglabāt esošu apgrozījumu. Vienkārši saglabāt tirgus pozīcijas. Mēs daram vienu to pašu, bet atrisinām dažādas problēmas uzņēmumu. Viens ir uz izaugsmu, uz iekarošanu, uz jaunu, otram ir saglabāt vienkārši esošu. Līdz ar to var gadīties, kad jums trešais jautājums, kā jūs vēlaties risināt, tad mums šis viens risinājums klienta piesaist, bet mēs atrisinām tātad ko dažādas problēmas. Un pēdējais jautājums ir kāpēc? Kāpēc jūs, kāpēc tagad? Un šis ir tāds jautājums, ar ko jūs droši varat veltīt arī vēl vienu pastaigu gar jūru, pa mežu vai kādā kafēnīcā, kas jums iemīļot. Un padomāt, kāpēc jūs darat to, ko jūs darat? Kāpēc tagad tieši jūs veicat? Es pa 11 gadiem esmu atradis, kad man digitālais mārketings tūs, es daudz satiekos ar cilvēkiem, daudz dažādus biznesus iepazīstu, esmu kopumā ar sabiedrību, ar tajā notiekošajiem procesiem, es ļoti ātri varu sajust, kas notiek apkārt. Tas man ļauj būt dzīvam šeit un tagad klātesošajiem tajos procesos, kas notiek šeit pat apkārt man tieši Latvijā. Kāds ir jūsu atbildes? Jo tas būs viena no lietām, kāpēc klienti ar jums sadarbosies vai nē. Jo mēs vairs nepērkam tikai preci. Mēs bieži pērkam to stāstu, kas ir aiz šīs preces. Tad mēs pārslēgšos uz šo faili. Un jūs varēsiet prezentācijas beigās, vai tepat kaut kur lapā apakšā, tātad arī pārkopēt šo faili. Tātad par klientu profilu. Iesim detalizētāk šajos jautājumos, es pieskāršos tieši jautājumam, kam, ja, tad, jo mēs meklējam šo ideālo klientu, un te būs pāris tādi insaiti, kā mēs profilējam klientus. Tātad pirmais jautājums, kam, tad es varu uzdot vecumu. To mums samērā viegli būtu saprast mūsu ideālā klienta vecumu. Šeit ir pāris grupas, kuras ir sadalītas gan pēc Google, gan pēc Facebook, ja tagad jāsaka meta grupas. Principiem pirmā vecuma grupa būs 18 līdz 24 gadi. Tos psiholoģijā mēs sauc arī par tīņiem. Jā, līdz 25 gadiem mēs meklējam, ko un kā mēs dzīvē vēlamies, mēģinam dažādus hobijus, profesijas, darbus, tad bieži šie ir studenti. Jā, mēs varam varbūt ļoti ātri noķert viņu uzmanību, bet tā iezīme, kas ir, nevienmēr ir finanses šai grupai, un varbūt nevienmēr ir arī šī noturība, ja mēs meklējam tādus patstāvīgus un ilgtermiņa sadarbības partnerus. Nākamā grupa ir 25 līdz 34, tas ir vecums, kurā cilvēki tā kā veido ģimenes. Ja? Tātad viss, kas ir saistīts ar labiekārtošanu, pirmais dzīvoklis, pirmie remonti, vēl joprojām ir visi jautājumi, kas ir ar bērniem. 26 līdz 27 gadi, ja nemaldos, bija tas vidējais Latvijā, kad piedzimis pirmais bērns. Ja? Tad ir kapitāla uzkrāšana, tātad daudz šīs izaugsmes programmas, tātad cilvēki rūpējas par savām finansēm, uzkrāja kapitālu.
Nākošā grupa jau būs 3,5 līdz 6,4, tātad bērni ir paaugušies, kapitāls ir uzkrāts, ir tā tad jau kādā veidā mēs varam tā tad skatīties par atpūtu, ir kaut kas ar turismu, cilvēks sāk vairāk par sevi, skaistumkopšana parādās, jā, lai kā būtu, jaunie ir skaisti, tai 18 līdz 24 paši jau no dabas, bet šī grupa, kas ir 35 plus, 40 plus, ir daudz, kas saistīts tieši ar jau veselības jautājumu, ar skaistumu. Mēs negribam tā kā novecot mūsu narcistiskā daba, mēs negribam pieņemt ja, to, ka mēs paliekam vecāki, tur ir daudz šis anti-aging un dažādi citi pakalpojumi, kas ir saistīti tieši ar to, lai mēs paliktu tā kā modri, žirgti, sportiski. 45 līdz 55 gadi. Šī jau būs grupa, kur mums ir vairāk atpūta, rūpes par sevi. Jā, varbūt mēs sadraudzējamies jau ar savu ego, saprotam, jāparūpēs vairāk par sevi, atvases jau ir devušās tālāk, mēs esam otrreiz jau paspējuši izremontēt tāda dzīvokli priekš atvasēm. Ir sākam rūpēties vairāk par veselību, ja? Dažādi arī šie luksus produkti, kā jau šajās rūpēs par sevi, kapitāls arī mums ir, ja? Mēs lūkojam varbūt jau kur investēt, ja? Vairs nevis tikai kā viņu tā kā pavairot, bet arī jau kur mēs gribam investēt. Un vienmēr ir šīs rūpes par nākošo paudzi, tas redzēsiet, ir tāds viens no mūsu pamatdzinuļiem. Nu, un 55 plus ģimenes vērtības veselība, bieži šie vecmāmiņas, vectētiņi ir tie, kas varbūt nopērk šo pirmo auto, varbūt kādu pirmo īpašumu. Nav tā, ka šajā grupā nebūtu kapitāls. Tie, kas no jums ir devušies pie omes, zin, ka domē vienmēr būs kāda naudiņa, ko iedot saviem mazbērniem. Ja? Līdz ar to arī šajā grupā vienmēr ir šie līdzekļi, lai iegādātos arī kaut kādas lielākas pirkums. Tad iesim tālāk, bieži Latvijā pietiek arī ar demogrāfiju, tad mēs paņemam šo vecumu grupu un sadalām dzimums. Dzimumus sadalīs lietotājs un lēmējs, ja? Tātad vīrieti, sieviete, tad kurš ir lietotājs, kurš ir lēmējs un kam jūs vēlētos rādīt savu reklāmu. Es varu pastāstīt pa pāris nozerēm tādus noslēpumus, pieņemsim atpūtas namiem. 75% mājaslapa apmeklētāji ir dāmas un 25 kungi. Bet tad, kad aiziet pie maksājumiem, tad mums 75% kredītkarši ir tā kā kungu un 25% vairs tikai dāma. Tad ko nu jūs tā kā uzrunātu primāri? Dāmas vai kungus? Jo kāds ir galva, kāds ir kakls. Nu, es pasteikšos uz priekšu, teikšu, ka jā, primāri ir jāuzrunā dāmas un jāieliek kāda informācija, lai arī kungs pie maksāšanas būtu šis arguments, kāpēc viņam doties. Varbūt tur ir laivu noma, makšķerēšana vai sporta zāle, ir arī kāda lieta, kas šim kungam būs. Bet primāri tātad mēs uzrunāsim šo dāmu, kur pieņems lēmumu. Viens eksperiments, kas bija Somijā, vienam klientam uz sporta zāli nāca ļoti daudz kungi. Ļoti daudz kungi. Tikai kungi, un tad bija vēlme uzrunāt dāmas. Atlasīja tikai tā tad mērķa auditorijā dāmas, un tikai palaists piedāvājums tā kā sešas vai pat, negribu samalot, sešas vai astoņas bezmaksas reizes tiks izlozētas. Un tā tad dāmas varēja pieteikties. Pārsteigums bija, ka pēc kāda laika atvarot datus, tur bija pieteikti no 200 līdz 300 laimīgi kungi. Ja, līdz ar to, uz kuru sporta zāli kungi dosies, nereti lēmumu pieņem dāmas. Pēdējais piemērs būs no ēdināšanas. Tur jūs varētu padomāt, kas ir lēmumu pieņēmējs, uz kuru tātad ēšanas vietu tātad mēs dosimies ar ģimeni. Dāma vai kungs? Es varu pateikt, ka šeit ir cits atvase. Tātad bērns. Ja bērns būs apmierināts un viņam būs ko darīt, tad vecāki dosies atkārtot uz šo ēdināšanas vietu. Ja bērnam nebūs ko tur darīt un viņš visu laiku dīdīsies un raustīsies, visdrīzākais mēs otrreiz nedosimies uz turienu ar ģimeni. Jūs saprotat, šie lēmumi pieņēmēji var būt dažādi. To jūs varat pavērot, kad pie jums atnāk klienti, īpaši atnāk ģimene, tad jūs varat redzēt, kurš ir lietotājs un kurš ir tas lēmumu pieņēmējs.
Tad nu drusku pasteiksimies uz priekšu. Nodarbošanās. Tieši tas pats. Mēs varbūt esam tie 9 līdz 5 ofisā sēdētāji ar baltām apkaklītēm, bet ir cilvēki, kuriem ir varbūt citādāks dzīves ritms. Tie varbūt studijas. Cilvēki varbūt studē. Var gadīties, ka mūsu ideālajam klientam ir maiņu darbs. Ir daudz profesijas, kur cilvēki nestrādā no 9 līdz 5. Viņiem varbūt arī sezonāls darbs, ja mēs paņemam tur ceļa būvi, mēs paņemam meža strādi vai došanos tur ar kuģiem. Varbūt dažādi šie grafiki. Varbūt jūsu mērķautori arī mājasaimnieces. Varbūt māmiņas, kuras ar bērniem sēž. Tur šis grafiks ir atcelties no 3 līdz 4 tiek izdarīti pasūtījumi, pieņemsim pārtiks. Nākošais loks māmiņām ir no 10 līdz 11, kad rīta cēliens nogājas un mazie atkal dodas gulēt. Tad var būt šie dažādi dzīves rītmi. Kādi vadītājiem ir, kur viņi uzturās, kā viņi uzturās? Par to arī ir vērts padomāt, kāda ir jūsu šī ideālā klienta ikdiena. Par lokāciju, kur atrodas jūsu klients? Es šeit paņemšu tieši Latvijas piemēru. Rīga vai reģioni. Ir tāds mīts, ka reģionos nav nauda, tur ir zemāks dzīves līmenis, bet ja mēs paņemam tieši šobrīd ir pļaujas laiks notiek, tad kapitāls atrodas tieši šobrīd, iespējams, reģionos. Un nemaziņš šis kapitāls. Ja? Klienti, kuriem ir lielāki šie čeki vai preces, kas tiek pārdots pa vairākiem tūkstošiem, tad nereti ir tā, ka tieši no reģioniem klienti ir gatavi atbraukt un uzreiz nopirkt. Par mazākām precēm, jā, vienam klientam atceros, mēs tirgojām grāmatas. Bija grāmatas, noliktavā bija ap 1000 grāmatām, palikuši cena bija ap 10 eiro. Nu, nāca jaunā grāmata, bija doma tā kā izpārdot, lai varētu tā kā jauno grāmatu pēc tam reklamēt. Un mūsu pārsteigumi vislabāk, protams, iegādājās reģionos. Jo Rīgā šeit, jā, ir grāmatnīcas daudzas, bet reģionā šo grāmatnīcu mazāk. Konkurence mazāk. Un cilvēki ļoti labprāt pasūtīja un ar visu piegādi tā kā iegādājās reģionos. Tā kā jūs varat notestēt, vai jūsu ideālais klients ir tepat Rīgā, a varbūt ir reģionos, ja jūs visu tirgu nevēlaties iekarot. Jo varbūt pēc tam nāksies gan darboties. Ja runājam par Rīgu, nu nav viena tāda liela Rīga. Es esmu drusku sadalījis, ir klusais centrs, ir guļam rajoni, ir pierīga, atkal dažādi profilu klienti dzīvo tur. Kreisais labais krāsts, ja jūs biznesi saistīts ar lokāciju. Mēs ar kundi devāmies uz deju kursiem un ilgāku laiku braukājām no Imantas puses, Babītes, uz tā kā Teikas pusi. Nu, pēc 3 mēnešiem mēs sākām lūkoties, tomēr brīvdienā tas laiks bija samērā ilgs, lai mēs atrastu kaut ko tuvāk. Tā kā lokācija arī ir ļoti svarīga. Jā, ir tā mazā super auditorija latvieši ārzemēs, ko vienmēr vērts padomāt, vai jūsu pakalpojums prece ir tā kā pieejams arī viņiem. Es divreiz jau devos uz ganu, jo mums bija reklāma, kas bija tieši orientēta tā kā latviešiem ārzemēs, un jā, klients atrada arī ganā. Ja, tā kā varat padomāt par šādu autoriju, jo tur dzīvojošajiem informācija, kas ir pieejama latviešu valodā, kas ir par pieejamu cenu, ja mēs paņemam. Ja, tas šeit Latvijā sniegtie pakalpojumi preces tomēr ir lētāk nekā Anglijā vai tur Amerikā. Vieglāk ir komunicēt arī ar jums. Ja. Tad jūs varat izvēlēties šo. Par austrumu tirgu šobrīd nerunāšu, ir arī piemēra no austrumu tirgus pēc esošās situācijas, ir arī veidi kā tā kā uz austrumu tirgu, bet nu šobrīd tas mums slēgts. Par interesēm ir tiešās un netiešās intereses. Par tiešajām interesēm. Tiešās intereses tā, kas saistīts, pieņemsim, ar jūsu pakalpojumu. Nu, manā gadījumā tas būtu digitālais mārketings, Facebook lapa administrēšana, mājaslapa izstrāde, copywritings, video filmēšana. Tās būtu tiešās intereses. Ja mēs padomājam par mūsu klientiem, mūsu ideālais klients, pieņemsim, manā gadījumā ir uzņēmuma vadītāji vai mārketinga vadītāji, tad uzņēmuma vadītājiem, kādas varētu būt netiešās intereses. Pieņemsim, nu, kāds būtu tas sporta veids, kas interesē uzņēmuma vadītāju. Nu, pieņem, ka daudziem no jums galvā ieskrēja golfs, tenis, kādas automarkas interesē vadītājiem, vismaz krās, melns un liels, vai tagad jāsaka balts un elektro. Ja? Tātad, kādas ir šīs netiešās intereses? Kādas grāmatas lasa?
kādi ir šīs personāži, kuriem seko. Jo, ja jūs atradīsiet netiešās intereses jūsu mērķa auditorijai, pat nesaistītās, bet netiešās ar jūsu pakalpojumu, tad iespējams jūs būsiet vienīgais, kurš uzrunāsiet ar savu reklāmu. Ja jūs atradīsiet tiešās, tad tur jau arī visi konkurenti būs. Bet, ja jūs atrodat šīs netiešās, jūs varat tāds, pieņemsim, jums ir māmiņas. Kāda zina, varbūt tāda mūteņa, maša imidveķa. Bieži šo māmiņu telefonos tā kā mazie skatās šīs mūteņas. Ja? Tagad varbūt laiki ir mainījušies, un puika jau ir izaudz, tagad varbūt jau ir citas. Fiksiki bija, maša imidveķa un citas tā kā mūteņa. Tagad jūs varat padomāt, kādas ir šīs netiešās intereses. Ienākumi. Zemes vidējas augsts. Bieži mēs tā kā kļūdamies pieņemot, ka ja mums ir dārga prece, tad mūsu klientam ir jābūt augstiem ienākumiem. Nenoteikti. Ir tā, ka ir būtiski saprast, cik aktuāla šī problēma ir klientam. Ja mēs paņemam veselības jautājumu, tad cilvēki arī ar zemākiem vai vidējiem ienākumiem bieži izvēlēsies kādas dārgākas procedūras, jo tas jautājums būs ļoti aktuāls. Zinat stāstu par 7-8 gada krīzi, Poršiem, Kajenēm pie 9-stāv mājām. Nenoteikti 9-stāv mājā dzīvojušiem cilvēkiem, tā kā ir augsti ienākumu līmeņi. Bet šis auto ir ļoti nozīmīga daļa no cilvēka ikdienas. Tas ir auto, ar ko viņš braukā, par ko rūpēties, ko. Man, pieņemsim, ļoti nozīmīga daļa šobrīd ir motociklis. Nenoteikti man būs atbilstoši ienākumu līmenis, bet es zinu, ka es motociklu nopirkšu labāku, dārgāku un rieps, jo es par to ļoti parūpēšos. Man tas ir šobrīd ļoti aktuāls. Ja? Tāpēc, ja jums ir dārgāk preci, tad jūs varat meklēt tos cilvēkus, kuriem tas šobrīd ir ļoti aktuāli. Un iespējams, viņiem būs arī zems un vidējs ienākumu līmenis. Valodas nacionalitāte. Runājot tieši par Latviju, ir ļoti interesanti, mums ir multi valodu sabiedrība. Mums ir tāda šī latviešu valodā, kas ir pamatā, ja, arī krievu valodā runājušie primāri meklē un izvēlas pakalpojumus latviešu valodā, bet mēs varam uzrunāt arī dzimtajā valodā, kas ir, pieņemsim, krievu. Un iezogas arī anglicismu. Tā ir jaunākā problēma, kas rakstāk parādīties, kad angļu valoda iezodas mūsu ikdienu. Arī mēs varam izvēlēties šo komunikāciju atbilstoši mūsu ideālajiem klientam. Mainās pat temperaments, mainās pat uzsvar. Ja mēs ņemam krievu valodā runājušu auditoriju, tad mēs droši varam izmantot mārketingu, kas ir tāds amerikāņu un krievu mārketings, kur ir šiks, bļesks, 90% atlaide, tikai tagad skaitītājs, kurš skaitās. Ja tu man nepārdos, nu tad es nepirku. Ja mēs runājam par latviešu runājošo auditoriju, tad šeit bieži dominē tāds vairāk zviedru, vācu, nu pat britu mārketings, kas ir pragmātiskāks, nosvērtāks, uz vērtību balstīts ar kaut kādiem pamatojumiem, uzsvariem uz to, ka tur ir kvalitāte. Līdz ar to arī dažādās valodās mums var būt dažāda šī ziņa. Ja? Un tās var uzreiz, ja mums ir drusku citādākas auditorijas. Nu un pēdējais, ko es pieskāršos par domājot par jūsu ideālo klientu un arī par savu, ir status. Status, kādu ieņem jūsu klients. Nenoteikti, mēs runājam tikai top uz augšu. Tad sākšu ego. Katram mums ir ego. Jautājums, cik ļoti mēs ar viņu draudzējamies. Ir šie mūsu alter ego, jeb alternatīvie mēs, kurus mēs tā kā uzturam. Un šis ego ļauj tā kā pārdot tā kā lielāku auto, zaļāku zāli, lielāku māju, augstāku žogu. Man ir jābūt lielākam, labākam, kvalitatīvākam, visam, nekā tur kaimiņam. Mēs varam arī ieņemt tā lomu, ka labs vadītājs, es rūpējos par darbiniekiem, es rūpējos par savu izaugsmu, es lūkoju par dažādiem biznesa procesiem, kam un kā būt. Tātad es esmu ieņēmis šo status, kad es esmu labs vadītājs. Nevis vienkārši vadītājs, bet labs vadītājs. Ir arī tā loma kā darba ļaudis. Es ilgs gads biju darbinieks, kurš strādāja par 11 stundām. Visu centos izpildīt perfekti, ideāli, labākā visi. Gulēju pat pa naktīm darba vietā. Es biju ieņēmis lomu labs darbinieks, tātad šis darba ļaudis. Un šeit arī ir dažādi
priekšefektivitātes, es esmu efektīvs, es esmu tā kā vienmēr tonusā, es rūpējos, es staigāju uz tur fitness zāli, es tur savu prātu tā kā tīru, es daru ļoti efektīvi ātri, mācos dažādas valodas, mācos dažādas tehnoloģijas, kursus apmeklēju, es esmu ļoti izpildīgs, izdarīgs, izpalīdzīgs citiem kolēģiem. Dāvinu visādas dāvaniņas lietas priekš citiem. Tātad ir šis status, ko es ieņemu, labs darbinieks. Publisks, politisks personas, tur atkal dažādi fashion, visādas lietas, kuras ir jāuztur, jādara, jāapmeklē, kuras nevaru tā kā nebūt. Students. Students ar ego. Kā saka, tā kā es arī pasniedzu, zinu, divu veidu studenti. Viens students, kas ir labs students, ja man ir tas 90, es esmu visu izpildījis, izdarījis, esmu sadzēries tos visus ar taurīnu bagātos dzērienus un pa naktīm tā kā mācos daru izpildu, arī pēc tam pat dzīvi šādu studenti. Un tad ir students, kurš ir 4-5 students. Ja es esmu dabūjis vairāk kā 4 vai 5, es esmu pārcenties. Un tāpēc dzīve arī šie cilvēki ir šie dzīves studenti, kuri minimālo izdarīs ar minimālu piepūli. Neko nedari un pelni tur miljonus. Daudzi dažādi biznesa modeļi. Ir tātad dažādi šie status, ko cilvēki turpina uzturēt. Var kāds teikt arī bohēmisti, kuri tātad bauda dzīvi, dara un arī ieņem šo savu statusu. Labs vecāks. Labs vecāks ir loma, kuru ļoti daudz mēs spēlējam un pēdējā gada laikā šo lomu nācās sev tā kā pārskatīt. Es iegādājos motociklu un kundzei bija tāds ļoti liels acis, jo es ilgus gadus biju ar lomu labs vecāks, tāds rūpējos par visu, kas no ģimenē, pa bērniem, pa pulciņiem, visu. Un te pēkšņi parādās motocikls, kas galīgi neiet kopā ar lomu labs vecāks. Ja? Ģimenes apgādnieks, kurš ir izskaitāji. Ja? Līdz ar to es pārmainīju šo lomu, ko nozīmē labs vecāks, kā es to redzu. Šobrīd, protams, ar bērniem tā kā kopā varam pabraukāt. Mums ir jauna tā kā hobi, pārvietošanās, kustība, jaunas emocijas. Tas iet kopā tomēr ar manu jauno lomu labs vecāks. Bet mēs ļoti daudz daram savā dzīvē priekš nākošām atpasēm. Mājas būvējam, tie pulciņi, mēs skraidam, braukājam, vedājam, par veselību rūpējamies, visu kaut ko daram, sevi pat uzturam tā kā žirktus un tā tālāk, jo nu, ne jau no vārdiem mācās, bet no piemēra mācas ļoti daudz, tā kā mēs veicam šī lomai labs vecāks. Labs kaimiņš, labs vīrs, laba sieva. Labs tur dēls. Mēs varam daudz dažādas šīs lomas saprast, kādu mūsu klients tad ieņem. Varat pa sev padomāt, varat arī tādā veidā censies paspoguļot, tātad kādu lomu jūsu klienti varētu ieņemt šai dzīvē. Ceļotājs, pasaules izpētītājs, emociju ķērājs, adrenalīnu ķērājs, labs kaut kanī noteiktā. Nākošais jautājums bija, ko te es pārieši pāri ir, ko mēs atrisinām. Ne tikai pieņemsim, ja mēs paņemam tu roku krēmu, ka mēs atrisinām tu rādu. Man pirms gadiem 5 vēl bija sausa āda, ka tiklīdz nāca tā kā ziema pilda pirmie sali, tā mazreiz balts. Kaut kur jaunībā bija tā kā apsaldējis rokas, kā jau mamai neklaus bar cimdiem nestaigās pa ziemu, arī tur -20-30 grādos, nu tad man bija balta āda. Un ko tad atrisināt man šis rokas krēms? Ja? Savulaik tas būtu, pieņemsim, te ir tādi termini kā ego, drošība, piederība, dzimtas turpināšana. Varbūt 25 gados man tas atrisināt dzimtas turpināšana. Nu, kur es tāds ar baltām rokām ziemā nepievilcīgs dāmām būšu? Ja? Šobrīd varbūt man tas iedod drošību, kad jā, es esmu parūpējis par savu veselību kārtībā, atkal priekš dzimtas turpināšanas, aizējam atpakaļ pie dzimtas turpināšanas, tātad maniem bērniem būs tēvs, kurš funkcionēs pilnvērtīgi un viss būs kārtībā. Ego, lielāks kā kaimiņam, vara kontrole. Ja, mēs varam atrisināt šo. Pieņemsim, ja mēs klientam piesaistam vairāk klientus, to viņam ir lielāka vara, viņam ir lielāks uzņēmums, viņam mēs atrisinām šo ego statusu. Kādam varbūt drošību?
Drošība, pašsaglabāšanās, mēs nodrošinām jaunu klientu plūsmu. Es šobrīd skatos par mūsu pakalpojumu, jūs varat no savas skatu paskatīties. Tātad pieņemsim pašsaglabāšanās. Uzņēmums turpinās darboties, saglabāsies, es būšu parūpējies par visiem saviem darbiniekiem, par uzņēmumu nākotni, arī par savu ģimeni un savu darbinieku ģimeni, un es būšu nodrošinājis klientu plūsmu. Daudz apdrošināšanas pakalpojumu tā tālāk. Par drošību bieži šeit lētāks akcijas, viss cilvēkam mēs dodam to drošību, jo viņš dzīvo, atcerieties, pašā sākumā tajā bailēs. Piederību varbūt mēs atrisinām, es piederu kādai komunai. Nu, es jums nosaukšu, piemēram, sporta apavi. Kas jums pirmais iešāvās prātā? 80% mēs sudēt atbildu Nike Adidas. Es piederu kādai kopienai. Es konkrēti esmu, pieņemsim, Nike kopienai. Atceros, mēs bijām ar iepriekšējo aģentūru tā kā spēlēt basketbolu, un tad es aizēju savās šortās un redzu, ka Kristaps atāsās, jā, šitās bija baigi labās 2019. Viss mani piederība, mani kopiena, es eju sportot, es savā kopienā. Es turpiņu šo darīt, jo es savai kopienai. Motocikliem atkal sava street braucēja, Harley braucēja, mums ir tāds Yamahas klubiņš, viss mēs tagad visi tur esam tādi Yamahas. Atkal piederība. Piederība. Noteikti kopienai. Arī ar latviešiem ārzemēs mēs varam palīdzēt nodrošināt šo piederību. Tagad tuvojas vēlēšanas. Tā jau zemē brīvība vēlēšanas. Es varu šī no Pilgrims vēlēšanas. Nebūs jāgriež ārā šis, ja? Bet ir nacionālā piederība. 5% vidē katrā valstī ir. Tas slieks 5%, tādēļ katru gadu tiks. Francijā tur varbūt pat lielāks ir tas procents, ja? Bet ir šī nacionālā piederība. Vai to mēs atrisinām cilvēku? Mums ir nepieciešama tāda piederība. Mēs esam sociālas būtnes, mums ir jāpieder kādai kopienai. Dzimtes turpināšana. Es varu pateikt, katru pakalpojumu, kas ir bijis, es varu atspoguļot, kā tas atainojas uz dzimtes turpināšanu. Jeb šis pamat instinkts, kas mums ir šī pavairošanās, rūpēšanās par mūsu nākošo paudzi, par mūsu gēniem. Bija viens klients, kur mēs pārdevām vitamīnus, un vitamīni bija dāmā. Tātad mamām, tās, kuras rūpēs par veselību, par to, lai ģimenē visi būtu veseli, un mēs tieši viņām tā kā reklamējām vitamīnus. Tik labi negāja, kā, ka mēs palaidām vitamīnus bērniem, jo tos tā kā primāri tā kā iegādājas un grozā pēc tam ielika arī sev, bet primāri no bērna. Ir valsts, kurās jau ir pat tā kā aizliegts, pieņemsim, Zviedrijā, es zinu, ka ir aizliegts reklamēt dažādas farmācijas produktus, izmantojot bērnus reklāmās, ja? Jo tas ir ļoti spēcīgs stimuls, tā ir ļoti spēcīga lieta, kas mūs motivē rīkoties. Ja? Tātad rūpes par skaistumu, savā kādā, tas ir kādās jaunākos gados, tad ir apdāvināšana, aplidošana, mēs atkal runājam to vecumu grupu, varbūt līdz 25, 25 līdz 34, un tad ir rūpes par bērniem, jo mēs ņemam tur no 30 un plus, tātad tur atkal parādās šīs nākošās lietas. Vienmēr varam atrisināt, protams, naudas jautājumu. Caur naudu mūsu sabiedrībā mēs uztaram, ka mēs visu varam atrisināt. Mēs varam mūsu ego pavarot, mēs jūtamies droši, jo mūsu bankas kontā stāv noteikti tā kā līdzekļi, mums ir piederības sajūta, mēs piederam kādai kopienai, mēs vienmēr varēsim aiziet un nopirkt kaut ko un būt un apmeklēt dzimtas turpināšanu, mēs visu tā kā nopirksim. Tas ir viss caur naudu. Mums ir bijušas kompānijas, kuriem sadarbojums un atliek ielikt reklāmā vienkārši nauda zīmītes, un tas strādā labāk nekā jebkura cita lieta, kas ir vai nu īpašums, vai auto, vai izglītība, vai kaut kas ar ģimeni saistīts, ja, kāda atpūta. Vienkārši nauda zīmītes ar to, tā kā cilvēki labāk redz. Varbūt jūs tieši šo jautājumu arī varat atrisināt, tad tālāk jau var gandrīz vai dziļāk nemeklēt. Nu jā, un vai labklājības bailes? Tā ir lieta, ko jūs atrisināt. Vai jūs pavairojat cilvēku labklājību, vai jūs atrisināt to, ka viņam vairs nebūs bailes. Ja? Atlikušās daļas, kā jūs to atrisināt? To, es domāju, jūs jau zināt. Un kāpēc tagad tam būtu atsevišķi vērts veltīt laiku, padomāt, citi saka pārgulēt ar to, citi saka pameditēt par šo jautājumu. Es teiktu, vienkārši ieplānot laiku, kāpēc jūs darat to, ko jūs darat, un kāpēc tieši tagad to ir būtiski tā kā darīt vai kāpēc to klientiem tagad atrisināt. Jo ir simtiem citu problēmu, ko risināt tik dienas jūsu potenciālajiem klientam, ja jūs neatbildēsiet, kāpēc tagad
rīkoties, kāpēc tagad viņam izvēlēties tieši jūsu pakalpojumu preci, visdrīzākais viņš izvēlēsies kādu nākamo, kurš viņam pateiks pēc tagad, rīkojies tagad, ja, kas varbūt noteikti būs kvalitatīvāks vai labāks pakalpojums par jūsu. Tik daudz par šo failu. Šeit apakšā ir profils 2. Doma šim failam tā, ka jūs lietojat, jūs paņemiet failu un make a copy. Mēs būsim ielikuši saiti, ka jūs varat šo failu lasīt, jūs droši varat izmantot viņu kā veidni. Un atcerieties, jums var būt vairāk klientu profilu. Mēs bieži klientiem veidojam vairākus viņu ideālos klientu profilus. Pavisam viens īsts piemērs, lai jūs saprastu, kā var šie vairākie profili būt aizvadītajiem Ziemassvētkiem, svētku partikam Bernātos. Tas ir Liepājas reģionā, es Liepājas drusku. Es braucu ar auto, man bija laiks kādas 2 stundas ar kapēkām tā kā padomāt tieši par šiem ideālām klientiem. Un, kad ar klientu runāju, viņš teica, man ir visi. Nāk gan mazi bērni, ne tikai no 18 gadiem, bet tātad mazi, 4-5 gadīgi, līdz pat tātad senioriem pastaigāties pa šo parku, tur dažādas atrakcijas, ko veikt. Un tad ir tā, ka tie ideālie klienti vairāki profili iezīmēs. Viens ir tāds šie bērni, 4 gadi, tur līdz 15 gadi, kuri braukās, lido pa kalniņiem. Tā ir viena grupa, kuriem ir tātad šī brīvā daba, pastaigās, viņiem ir atrakcijas, šļūkšanas, salatētis, atrakcijas, tur bija visu kaut kādas šīs aktivitātes, kas ir šim bērnam. Nākošā grupa bija tātad jau šie, kā es teiktu, tīņi un tie, kuri meklēs jaunieši, kur staigājas smukis, fotografēšanās, spotiņi, vietas un lietas, kur var romantiski vakarā pabūt divatā un klusumā. Tad nāca arī šīs ģimenes, kuri ved šos bērns, tātad viņi iedibina iespējams kādas tradīcijas, viņi tātad savus bērnus ir atvilkuši no datoriem, tātad viņiem atrisina šādas problēmas. Un tad bija arī seniori, kuri nāk bieži, tur bija visas 3 paudzes kopā, ja, kuri tātad nodot tālāk to, kad mēs nesēžam tikai mājās, mēs varam nākt kopā ar visu ģimeni un pavadīt kopā laiku vai arī mierīgi divatā klusumā pastaigāties, ka visām trepēm ir lenterītes, neslīd, visi nokaisīts, tīrs, ja, kas ir pilnīgi pretēji tam, kas bija tiem mazajiem. Un tādā veidā, kad bija skaidri nu, šie 4 profili, tad attiecīgi bija ļoti viegli saprast, kādu saturu mēs vēlamies timelainā, pieņemsim, storijos likt. Viena priekš mazajiem, ka, lai viņi saka, mamu, tēti, braucam atkal uz turieni, gribu pabraukāties. Viena tātad jaunajiem, kad redz, kur forša vieta, kur safotografēties un baigi forši salikt tur to storijas, kādu smuku šos fotografēšanās spotiņus ielikt. Viena tā šīm ģimenēm, kur ir kopā ģimenes, kur iet tētis ar mamu un redz, ko tur bērni tā kā pa priekšā ir aizskrējuši. Ja? Un vienu storiju tātad arī pie senioriem, kur tātad pārīts vai nu malko kādu karstvīnu vai kafiju vai kaut ko gardu. Un tādā veidā bija viegli saprast, kādu saturu mēs publicēsim. Līdz ar to jums arī var būt dažādi šie klientu profili. Tik daudz par šo un ķersimies klāt atpakaļ pie slaidiem, kur mēs palikām. Tātad šie 4 jautājumi ir, kad nu mēs zinām, kas ir mūsu ideālais klients. Un droši dodiet sev laiku, nedēļu, 2, atrodiet viņu dzīvē, ieraudziet to klientu uz ielas. Ja viņš dzīvo Baltezerā, aizbrauciet līdz Baltezeram, nobrauciet garām tai māju, kur viņš uzturās, nobrauciet garām tam restorānam, kur viņš tā kā pusdienā. Atrodiet šo klientu ikdienu un jums paliks daudz vieglāk tā kā strādāt. Mēs aizbraucām ar iepriekšu aģentūru atpūsties vienu sestdienu, svētdienu, tādu darba sesiju uztaisīt uz vienu atpūtas namu. Un es atceros tā saimnieka acu skatienu, tādas lielas acis, kad piebrauc 3 mašīnas, skan mūzika un izkāp ārā jaunieši. Un viņš skatās, viņš saka, bet šis ir ģimenes viesu nams. Pasūtīja taču kundze. Jā, partneri kundze bija pasūtījis. Tā es ar viņu īsi aprunājos, jo tādi sportiski jaunieši bija. Un mēs braucām darba sesijā, un tā es sarunāju ar to saimnieku, tomēr, kad mēs paliksim, ka viņš ļaus mums palikt, jo tā bija dalīta māja, tas tur laidzas pusē, talsos.
Un vienā pusē dzīvo viņi, otra ir atpūtē. Un viņa ideālais klients ir ģimenes, kuras brauc pie dabas klusi atpūsties. Nevis jaunieši, kur atbrauc ar mašīnām, skaļu mūziku un tagad te tusēsies. Jo ar tiem viņš negrib tā kā sadarboties. Un mēs sarunājam, ka puiši tā kā šito vīkendu labāko no sevis tā kā parādīs. Un viss bija kārtībā. Mēs strādājām, sportojām, peldējās ar laivu brauca un viss bija ļoti okay. Līdz ar to, ja jūs atradīsiet savu ideālo klientu, jums paliks daudz vieglāk tā kā ikdienā darboties. Ja mēs zinām savu ideālo klientu, tad nākošais jautājums, kas ir maziņš bonus raks, ir jūsu klienta ceļš. Tavas klienta ceļš. Kā klientam nonāk pie jums? Ir tā, ka kaut kā jau klienti nopērk. Nāk stāv, jo viņam ļoti vajadzēs būs. Kā mans draugs saka, muļķis, ka tevi nauda. Jo, ja tu kaut ko gribi nopirkt, tad tev ir jāiet un jālūdzas. Viņš cēla māju, viņš vairāk par būvniecību, to. Visur, kur iet, viņam saka, ko tu tieši gribi, ko tev vajaga, nāc to. Viņam bija ļoti grūti nonākt līdz tam, lai viņam palīdzētu nopirkt. Viņam bija jāskrēda apkārt un jāmeklē, kur tad varēs un ko tad varēs nopirkt. Un par klienta ceļu. Kā jūs varat izbūvēt savu ideālā klienta ceļu? Es šim ļoti ātri iziešu. Es ticu, ka kādu dienu mēs plašāk par šo parunāsim. Tātad pirmais solis, kas ir kaut kur klientam problēmai jāaktualizēs. Ja jūs esat zobārsts, ir ļoti vienkārši. Zobs sāk sāpēt, klientam problēma aktualizējas. Ja jūs nodarbojaties zobu balinēšanu, cilvēks ir sadzēris pietiekoši daudz kafiju, viņi palikuši dzelteni, vai Ziemassvētku balle nāk un viss, un ir problēma aktualizēsies. Šeit jūs varat nodarboties ar PR brandingu, izglītojuši šobrīd es aktualizēju jums problēmu, es izglītoju izklaidējošu saturu. Varbūt likumdošanas izmaiņas, nereti būvniecībā, celtniecība ir kaut kādas likumdošanas izmaiņas, tur ir siltuma efektivitāte jāapreģina, tad tur BIM projekti tā kā nāks. Varbūt arī jūsu nozarē, profesijām, izglītībā, pieņemsim grāmatvežiem visiem, tā kā katram uzņēmumam vajadzēja tātad grāmatvedi, kurš tādā apkalpos un sertificēt. Atkal varbūt arī likumdošanas izmaiņas. Ja jūs esat sapratuši, kur klientam aktualizējas problēma, būtu ļoti labi tur viņu uzrunāt. Un tas būtu mirklis, no kura būtu labi, ja jūs varētu būt līdzās ar klientu. Par fotografēšanu. Uz manīm šobrīd skatās kamera. Un man tieši viens piemērs, kas nav tieši mans, bet viena cita pārdošanas konsultanta, kur vislabāk tā kā kāzu fotogrāfam, atrast klients, kur rodas problēma pēc kāzu fotogrāfa. Un tā atbilde bija pavisam ideāla. Bildināšanas brīdī. Un šis kāzu fotogrāfs piedāvāja bezmaksas sesiju tā kā bildināšanai. Jo tanī brīdī rodas problēma pēc kāzu fotogrāfa. Tanī brīdī, kad bildina. Un loģiski, ja šīs bildes tā kā patika, tad arī uz kāzām šis fotogrāfs tika tā kā piesaistīts. Par tālāk, kad mums ir problēma aktualizēsies, mēs sākam meklēt informāciju. Jūsu klients un mēs kopā sākam meklēt informāciju, kur un kā atrisināt šo problēmu. Es iešu atpakaļ pie zobārsta, es sāku meklēt, kur un kā varu. Es varu meklēt Google, kas ir viena no lietām, šis burtiņi SEO. Tās ir zaļās lapas, kas ir vietējais SEO. Kādreiz bija zaļās lapas, tās grāmatas, tagad tas ir vietējie katalogs L1188. Jūs varat veidot saturu, lai cilvēki lasītu, kā šo problēmu atrisināt par zobu sāpēm. Var darīt paši cilvēki, var tā kā kopā ar kādu darīt, var lai kāds viņiem pilnīgu anestēziju tā kā izdara. Ja? Informāciju mēs meklējam sludinājumu servisos. Google My Business, Google Ads. Ir daudz dažādas vietas, kur mēs sākam meklēt. Mēs pat sākam runāt. Tie, kas zina, kad māmiņas paliek stāvoklī, tad ir pilnas ielas ar māmiņām ar ratiņiem. Ja? Tad, kad mēs nopērkam konkrētas markas auto, izrādās ir pilnas ielas ar tādiem. Sāku braukt ar mocīšiem, izrādās ir pilnas ielas ar motociklistiem. Ja? Tiklīdz mums kaut kas aktualizēs, mūsu smadzenes sāk skanēt to informāciju, kur ir. Digitālajā mārketingā tie ir dažādi kanāli. Mēs sākam pamanīt reklāmas, kuras līdz šim varbūt nepamanījām. Tad, kad mēs esam atraduši informāciju, mēs izvērtējam alternatīvas. Tas ir obligāts process. Viņš var būt tur 5 minūšu, viņš var būt gada garumā. Ja ir sarkanas kurpes, mēs pērkam, mums ir jāiet. Mēs viņus varam impulsīvu alternatīvu, bum, patīk, ņem. Bet, ja mēs ceļam māju, tad mēs varam gadu izvērtēt alternatīvu vispār kādu cakā sienas likt. Vai mēs liksim tur karkasa, vai mēs liksim bloku. Tā kā šis periods var būt garāks.
Šeit būtiski ir reputācijas atsauksmes, jo cilvēki vairs tik daudz varbūt neprasa saviem draugiem, cik daudz uzticās tās zvaigznītēm un atsauksmēm, kas ir atstātas internetā. Piedāvājums piedējamība ir svarīgs, vai jūsu pakalpojums preci tagad ir pieejama, tiklīdz alternatīvas izvērtē. Es ņēmu GoPro kameru, es varu pateikt, es skatījos dažādas cenas, lietas, bet svarīgi bija, kad vienā vietā bija pieejams tagad un uzreiz. Un to ir svarīgi norādīt dažādos savos kanālos, ka jūsu pakalpojums ir pieejams. Sociālo tīklu mārketings. Pastāstīt par savu alternatīvu, ar ko jūs atšķirties, vai kā tieši jūs sniedzat pakalpojumu. Jo būs cilvēki, kur izvēlēsies do it yourself, dari pats, būs cilvēki, kuri vēlēsies kopā ar jums darīt, un būs cilvēki, kuri vēlēsies vienkārši izdari man. Šīs trīs dažādās alternatīvas noteikti izies ar galvu, un tad jums jāsaprot, kā jūs sniedzat pakalpojumu. Un ar ko jūs atšķirties no citiem, kas šādā veidā sniedz. Tad, kad alternatīvu klients ir izvēlējies, un jūs esat starp trijām līdz piecām alternatīvām daudz vairāk cilvēki īsti neizskata vairāk. Tie laiki, kad gāja cauri visam katalogam, viss apzvanīja, varbūt ir trusku pazuduši. Un nāk pirkums darījums. Šajā vietā ir šī lead ģenerācija, kur mēs jau savācam klientu datus, kur viņi var pieteikties atstāt līdzīgi, kā jūs šeit uz šo tā kā webināru. Tad pamestie grozi, ja mēs ejam pie e-komercijas, ir svarīgi strādāt ar klientiem, kuri ir pametuši grozi. Ja jūs atkal strādājat ar klientiem, kas tā kā pērk pakalpojumu, tad ir follow-ups, sekot, atkārtota komunikācija, uzturēt šo kontaktu ar klientu. Jo atcerieties, ka ir daudz tās problēmas klientam dienā, lai līdz pirkumam nonākot, viņš tā kā tomēr nepabeigt, jo viņam nāk nākošā problēma. Otto FOMO one time offer. Vienreizējs piedāvājums tikai tagad pieejams. FOMO fear of missing out, to, kad piedāvājums ir ierobežot laiku, visas akcijas. Un atcerieties, ka šis pirkuma moments ir ļoti saistīts ar stresu. Tas ir ļoti ļoti sarežģīts moments, tur ir daudz lietas, tur ir pieņemsim tādas psiholoģijas elements kā zaudējums. Es zaudēju iespēju kaut ko citu nopirkt, citu alternatīvu. Es tur zaudēju. Ne par velti ir šīs bēgošās līgavas, kas ir tieši pirms tātad šī procesa, kad tā kā aizbēg prom. Jo es vairs nevarēšu aprecēt tur Pēterīti vai Andrīti, es precos ar Jāni. Tātad šis zaudējums. Es pērku šīs sarkanās kurpes, nevis tās zaļās vai brūnās. Es zaudēju visas atlikušās alternatīvas. Izvēlos šo pakalpojumu sniedzēju, nevis citus. Tur ir zaudējums. Tur ir šķiršanās no naudas, cik grūti mums ir atdot tā kā naudu. Es iegūstu šo preci. Tur ir ļoti daudz šaubas. Tāpēc varbūt būsiet pamanījuši arī pat pēc darījuma ir tas stress, ka cilvēkam tās šaubas vai man to vajadzēja, tad veikalos pie kasēm pamanīsiet ir tie mazie trauciņi ar konfektītēm, ja? Jo kā mēs vislabāk stresu risinam ar cukuru aizēdoties. Paņemam IKEA, tur ir vēl vairāk, mēs tikko aiztērējam 300, 400 vai 500 eiro un pat 20, cik tur tiem centiem mēs varam bumbiņus apēst vai tur hotdogu. Ja? Ir tātad tur ir liels stress, es esmu tikko daudz zaudējis. Un vajag šo iegūmu momentā, kad palieciet pāris minūtes kopā ar klientu, tad, kad viņi ir izdarījuši lēmu, pasakiet super, pareizi, labi, to vajadz. Nu un pēdējais, ko klients dari, pēc pirkuma izvērtēšana. Šeit ir pāris termini ir NPS, Net Promoter Score. Tas ir, būsiet dzirdējuši tos jautājumus, ko uzdot, vai jūs mūsu pakalpojumu ieteiktu saviem draugiem un paziņām. Noteikti neieteikt, noteikti ieteiktu. No 0 līdz 10. Šis ir tātad, ja jūs strādājat kā skolā uz 6-7, tad ziniet, tie klienti jūs tā kā neieteiks citiem, citiem stāstīs, ka ir slikti. Biznesā tomēr mums jāstrādā uz 9-10, izcili, lai klienti mūs ieteiktu. Jo ja mēs vairāk mārketingu veiksim sliktam pakalpojumam, sliktai precei, jo ātrāk mēs tā kā biznesu nogramdēsim. Man ir bijis klients, kuram es esmu atteicis tā kā sniegt marketinga pakalpojums, jo palasot visus review, visus ieteikumus, kas ir bijuši, viņi pakalpojumu novērtēju uz 3 no 5 zvaigznītēm. Es pat teicu, ka es varu tikai pātrināt pakalpojumu un šī, tas bija konkrēts restorāns, restorāna bojāja, jo es atvedīšu ātrāk daudz vairāk cilvēkus, kuri daudz ātrāk citiem pastāstīs, ka tur noteikti iet nevajag.
Tātad ir moments, kurā saņemot klienta atgriezenisko saiti, varbūt labāk drusku pievērsties pakalpojumu preces kvalitātei. Atsauksmes. Paprasiet klientiem atsauksmi, labāk jūs saņemat šo novērtējumu, ka kaut kas nav kārtībā. Es esmu mācījies no tiem klientiem vairāk, kuri nav ar mani kopā, jo tie klienti, kuri ar manīm ir kopā, viņiem jau ir apmierināti un man pakalpojumā nav ko daudz pilnveidot. Bonus atkārtotajiem pirkumam. Biznes bieži sākas no 2., 3., 4. Pirkuma, ja mēs runājam par, pieņemsim, e-komerciju. Pirmo gadu e-komercijā nostrādāt pa nulēm jau ir uzvara, jo mēs esam izveidojuši klientu bāzi. Pelnīt varbūt mēs varam sākt no 2., 3. Gada. Es runāju aptuveni, ja kādam izdodas uzreiz, super. Tas ir tā kā kādreiz tulpes uz Sanktpēterburgu, uz Maskavu brauca, tā kā tirgot, tā kā uz Polijas tirgu, tā kā visi braukāja. Visas šīs ātrās lietas tur ātri saradīsies, kāds ar vairāk kapitālu un atkal tur tā peļņa tik viegli nebūs vairs. Nu jā, un pēc pirkuma vēl e-pastu mārketings, neaizmirstam, tā ir ļoti vērtīga lieta uzturēt turpmākas attiecības ar saviem klientiem. Tik daudz par klienta ceļu. Īsi izgājām cauri. Tātad jums ir divas iespējas. Pirmā iespēja uzskatīt, ka jūs tagad visu zinat un kā balodis teikt, protu. Otrs, ķerties klāt, izmantot veidni, veltīt laiku pārdomāt par savu klientu un rīkoties, uzsākt ceļu, lai turpmāk ikdien jūs pavadītu kopā ar tiem klientiem, ar kuriem jūs vēlaties, tiem klientiem, kuriem jūsu pakalpojums ir piemērots, tiem klientiem, kuriem jums ir viegli strādāt un jūs vēlētos diendienā būt kopā. Vai arī turpināt reaģēt uz tirgus pieprasījumu, kas notiek, un strādāt ar tiem klientiem, kuri ir palikuši pāri un kuri līdz jums paši atnāk. Iespēju sniedzam arī mēs jums. Bez šīs veidnes piedāvājam arī 30 minūšu bezmaksas konsultāciju, kuru laikā mēs pārunāsim, kādas ir iespējas, kā mēs varam palīdzēt, ko jūs varat arī paši darīt, lai piesaistītu šos klientus. Varbūt kāds no jums vēlas jaunā tirgūdoties, varbūt kāds vēlas e-komerciju, bet varbūt kādam ir jau pietiekami klienti, bet vēlētos maksāt spējīgākus klientus, vai tos, kuri jau ir nobriedušāki un gatavāki iegādāties tieši jūsu pakalpojumu, jūsu preci par jūsu noteikto cenu. Izmantojiet iespēju, un mēs ļoti labprāt veltīsim 30 minūtes, lai kopā pārunātu, kā izmantot digitālā mārketinga rīkus tieši jūsu biznesā. Piesakies zemāk un lejuplādē arī veidni un sāc veidot savu jauno rītdienu. Paldies, Jānis, HSH Digital.